Atbalsta Rinugas Plus. Piedāvā OKarte. Sabīne. Kas ir tā? Atnāču plūdu. Čatā prasa, kā vērtē Ruskis to, ka Sabīnei otro reizi pēc kārtas Jokrevits ieliek tik zemu atzīmi. Tas ir jautājums Ruskim? Ruskim atbildi tu. Es jau atbildēju. Man jāatbild? Jā. Un laikam tāpēc, ka es pa zemu dziedu. Bet, nu, es jau kā vakar teicu to, kad, manuprāt, žūrija neobjektīvi vērtē. Jo es neticu tam, kad pēc tādā viedokļa es dziedu tāpat kā Raitis, piemēram. Raitis dzied labāk, viņam bija 8. Nu, redzi, tur jau tā lieta tādā ziņā sanāk tā, ka Raitis dzied labāk par mani, bet kaut gan tā patiesībā nav, manuprāt. Bet, nu, tāds sanāk. Tā kā es domāju, es īstenībā tad tādā ziņā es to žūriju nestos, jo žūrijai jābūt tādai, kas tik tiešām izvērtē katru Baigi to. Baigi jau zin, kas ir vēl arī bieži kā vērtē tos spēcīgākos, ka viņiem liek švakākas atzīmes, lai viņi vēl vairāk izaugt nu, un izaugt. Nu, tā varbūt arī jā, to kad, es arī jūt, kad var, nu, kad ir nu, tu vari vēl labāk. Tā uzskata žūrija. Jau! Ne, zin, kā ir citreiz jau pātagas cirtiens, nav nemaz tik slikts. Nu jā, nu tas ir tā, ka nu tu esi labs it kā, bet tev nu paņem un nosēdin nu, bišķiņ, lai bet tā tas izskatās, tad labāk, tad lai vērtē tad pareizi, ja es esmu nodziedājis priekš sava stila un visu pārējo ar savu mani, ar visu to uz kaut kādu 6 vai 15 tādā gadījumā traitim atzīmē vajadzēja būt divniekam, nu. Oh, Sabīne! Nu, nu tā, ja tā ņem tā visu tā precīzi, nu bet es neuzskatu to, kad es esmu vienā līmenī ar kaut kādu raiti, piedod atvaino. Bet tu taču pat arī sēdēji žūrijā. Nu, es zinu, es sēdēju. Es sēžu tā, mums ir speciāls lapas atkarībā kā kurā konkursā, bet vislielāko daļu ir kritērija, pēc kuriem vērtē vai atbilstošu dziesmu. Tur, pieņemsim, iznāk ārā 5-gadīgs bērns un sāk dziedāt, jā, tu man esi, nu, sorry, atvaino, tam uzreiz jau ir 10 baļu sistēmā, vismaz 4-3 par dziesmas izvēle, tikai tāpēc, ka bērns ir tāds, kas dzied apmēram pieaugušo stāstu mīlestību, lai gan pats to īsti nesaprot. Nu, un tad ir nākamais izskats, dējas, kūstības, aktieru meistarību, viss pārējais. Un tad attiecīgi no 10 līdz 1 lietas tās atzīmes katrā kritērijā un beigās izdaudz kopīgi un sanāk tur vidējais, pieņemsim, 6. Nu, tad tāda arī viņam ir tāda. Nu, bet, piemēram, jūs sakat, ka Lingitē ir viens no vājākajiem vokāliem. Arī Lingitē ielika 8 un tev bija 6, ja? Nu jā, lai gan es arī sevi ar tādu lingitu nemaz nesalīdzinu. Es piedodu atainojot, es klausies iedomīgi, bet tā es arī negribu uzsaistīt. Es uzskatu to, ka es tādā ziņā dziedu labāk, bet nu, lingitu vienkārši tīri nodziedāju, un tas arī ir viss. Nu. Atbalsta Rinugas Plus. Piedāvā OKarte.